Pirms pāris gadiem, kad drošības eksperts sacīja, ka pienāks diena, kad krāpnieki varēs veiksmīgi izklausīties pēc tuviniekiem, tā izklausījās pēc zinātniskās fantastikas. Nu, šī diena ir pienākusi un šo stāstu kļūst arvien vairāk. Un nu jau tie vairs nav pāris gadījumi, saka uzņēmumā Bite. Šis ir viens no populārākajiem, varētu teikt, ka zvana un saka, hei, mamma vai tētis, atkarībā kas paceļ. Ja sieviete saka, hei, mamma, esmu negadījumā vai vēl tādā garā, un tad ievelk to cilvēku tajā sarunā, jo ir noticies negadījums un steidzami jāatbild. Un vien pirms pāris dienām bijis gadījums, kad saņemts zvans no sveša numura un tur atskan drauga balss, kurš izmisis saka, ka ķībeles ar policiju un dikti nepieciešams pārskaitīt naudu. Zvans tā kā bijis no Latvijā reģistrēta numura? Jā, to var izdarīt ļoti vienkārši. Tas strādā, jebkādu numuru ievadam, krāpnieku un zvana no tā. Uzņēmums nevar apliecināt, vai tiešām konkrētajā gadījumā balss bijusi ģenerēta pēc drauga balss līdzības, vai arī krāpnieka balss pietiekami atgādinājusi drauga balsi. Bet tehniski arī to var izdarīt. Tas gan prasa lielākas pūles, nepieciešami balss paraugi. Lielākoties zvana uz dullo un cenšas runāt nekonkrēti, bet konkrēti pasakot, ka steidzam nepieciešams pārskaitīt naudu. Mobilo sakaru operatori cenšas iespējamos krāpnieku numurus bloķēt. Pagaidām nav kopēja regulējuma, kas visiem operatoriem noteiktu, kā bloķēt krāpnieku numurus. Katrs uzņēmums pats izstrādājis vadlīnijas un mehānismus, bet pilnībā pasargāt nevar. Ziņās jau esam stāstījuši, ka izkrāptās summas katru mēnesi no Latvijas iedzīvotājiem sasniedz 1 miljonu eiro. Nu, bankas saka, ka summas paliek arvien lielākas un šobrīd jau sasniedz 1,4 miljonus eiro katru mēnesi. Mēs šīs krāpnieku schēmas vēlamies atmaskot. Tāpēc, ja tev ir šī rūktā pieredze, neatkarīgi vai izkrāptā summa ir liela vai maza, sazinies ar mums, raksti uz e-pastu krāpniekiem@ltv.lv vai arī zvani mums uz norādīto telefonu numuru. Dāvids Frenenfelds, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.